Re, viss ēters ir te! Arī viņa dzīvi izmainīja 24. Februāris un Krievijas iebrukums Ukrainā. Gundars Kalve bija viens no pirmajiem latviešiem, kas pieteicās karot Ukrainas pusē. Par to, kāda ir ikdiena kara plosītajā zemē un pienākumiem kara laukā, Madaras Līcītes saruna ar Gundaru Kalvi. Gundaru Kalvi sastopām viņa mājās Krustpils pusē. Viņa saimniecībā sācies ražas novākšanas laiks, un Kalvi ieradies Latvijā, lai veiktu steidzamākos darbus saimniecībā un atkal dotos prom. Kopš februāra beigām Kalvis dzīve rit starp Latviju un Ukrainu, vienībā Karpatska Sič. Tajā vietā, kur esam mēs, Karpatska Sič un pārējie latvieši, mēs esam gan optimistiski, jo mēs neesam atdevuši nevienu metru savu pozīciju jau no marta, manuprāt, sākuma. Un esam pavirzījuši kilometrus 4 uz priekšu uz Ukrainas robežām, uz Krievijas puses savas pozīcijas. Nu, kopā mēs pa mēnesi esam zaudējuši 11 puišus, tajā skaitā komandieri. Protams, es to nesaku ar asinīm acīs, viņi tiks atriepti. Atriepti tiks iznīcinot tankus, bruņu mašīnas, kas stāv mums tieši pretī. Un to mēs darīsim ar lielāku centību, varbūt nekā līdz šim, jo tikai tādā veidā mēs varam vinēt šo karu, likvidējot okupants līdz pēdējiem. Kalvi norāda, ka karš iemācīs uz lietām skatīties savādāk. Līdz karam es noteikti būtu psiholoģiski iedragāts vairāk. Šobrīd es mēģinu savākt šo te kritušā biedra spēku, enerģētiku sevī, lai iet uzdevumā ar dubultsparu. Atdod viņam godu pēdējās atvadās. Mēs parasti arī vienu dienu pirms aizvešanas uz dzimto pusi taisam kopēju bataljonu atvadīšanos no kritušajiem biedriem. Nu, īpaši ar emocijām neaizraujos. Dzīvoju, godīgi sakot, esot Ukrainā vienai dienai. Es neplānoju ne parītdienu, ne aizparītdienu. Viņš uzskat, ka karš Ukrainā turpināsies vēl gadu vai divus. Pretuzbrukuma fāze varētu notikt tuvāko divu mēnešu laikā jau. Jūs būtu arī gatavs iet un doties kopā ar biedriem? Nu, situācija ir diezgan sarežģīta, jo man ir jānovāc diezgan daudz šī gada iesēto kviešu un zirnīšu un citu ražu, ko es nevaru atstāt tikai saviem darbiniekiem un ģimenes pleciem. Bet, ja situācija būs tāda, ka bez manis nevarēs iztikt, tad jā, es braukšu projām. Kalvis vienībā vienlaicīgi ir ap 9 latviešiem, kādi brauc mājās, kādi uz Ukrainu. Mans uzdevums ir sagatavot tāda līmeņa karavīrus, lai viņi iespējami lielāku labumu nestu Ukraiņu armijai un atbrauktu mājās sveiku ādu. To, protams, nevar paredzēt, tad, kad uz tevi strādā artilērija, mīnmetēji un reizēm arī tanki vienlaicīgi. Tur daudz, kas nozīmē liktenis un veiksme, protams, profesionālā sagatavotība. Es pieļauju, ka ziemā, tad, kad saimnieciskie darbi būs apdarīti, tad es varēšu veltīt ilgāku laiku karošanai Ukrainā un runāšu ar komandieriem, vai viņi neiebilst līguma noslēgšanai ar kontraktu uz 3 mēnešiem, ja viņi teiks, ka neiebilst, un es pieļauju, ka viņi būs ar mieru šādiem noteikumiem, tad es noslēgšu šo līgumu ziemas periodam. Kalvus ar Ukraiņu ļoti novērtē Latvijas sniegto palīdzību. Tādēļ vēl vairāk būtu grūti ko prasīt, bet galvenais esot neatslāpt. Dodoties uz Ukrainu un atvadoties no ģimenes, viņš atzīst, ka labi apzinās, ka tā var būt pēdējā reize, kad redz mājas un tuviniekus. Katreiz ne tikai aizbraucot no mājām, apmīļoju katru stūrīti, ko es te pazīstu un esmu iekopis un vēl skatos spogulītī, kamēr vien mājas jums ir redzams, bet arī ejot uzdevumos, esot Ukrainā, es dzīvoju individuālā istabā ar viens pats. Nejot uzdevumā, es sakrāmēju mantas tā, lai, ja gadījumā neatnāk atpakaļ no uzdevuma, katram, kas ienāk iekšā, būs skaits, tur ir manas personīgās mantas, tur ir elektrolietas, tur ir higiēnas piedarumi, tur ir vēl kādas mantiņas. Nu, tā ir, jā. Ar to ir jārēķinās. Karš ir karš. Jā, telefona numuri ir atdoti gan tiešajiem komandieriem, gan bataljonu komandieriem. Atvesta liela Ukrainas karte, kur aizmugurēja parakstījušies visi latvieši, kas bija uz to brīdi mūsu vienībā. Un pirmajā redzamākajā vietā ir mans sievas numurs. Ja kāds latvietis tiek klāt pie šīs te kartes, lai viņš var pirmais pazvanīt sievai. Kalvis šodien jau devies atpakaļ uz Ukrainu. Man ir Līcīte Aigars Kavaļevskis, Latvijas Televīzija.